Mums studijā pievienojusies veselības ministra Anna Čakša. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka esat atradis laiku būt pie mums studijā. Šorīt, protams, runāsim par veselības nozares finansējumu. Saime ir nobalsojusi pagājušajā nedēļā, un tagad ir pilnīgi skaidrs, ka nākamgad veselības nozarei tātad papildus tiks piešķirt 235 miljonu eiro, kopējais finansējums virs miljarda, lielākais kāds jebkad bijis daudzreiz jau pieminēts tēzes. Kā tieši šī nauda tiks tērēta? Tas ir jautājums, kas interesē daudzus, vai ministrijai jau ir skaidrs, kā šos papildu 235 miljonus sadalīt? Jā, ministrijai ir skaidrs, es teikšu tā, tā ir ļoti liela atbildība šobrīd šis finansējums, kas salīdzinot ar pēdējo gadu pieaugumu veselības aprūpē ir tiešām milzīgs, un līdz ar to ir arī ļoti lielas gaidas gan no nozares puses, gan arī no iedzīvotāju puses strauji būtu jāmainās daudzām lietām veselības aprūpē, bet nu ir ļoti svarīgi, ka remonta laikā attiecībās neiestājas kāda krīze, ja? Jo tas vienmēr ir ļoti grūti. Un šis papildus finansējums tātad ir divas daļas, kā dalās. Viena, kas nodrošinās to, lai iedzīvotājiem ir iespēja tikt pie ārsta, tātad tas ir atalgojums, par ko mēs runājam ilgstoši ārstiem un māsām. Un otra sadaļa ir tiešām konsultāciju apjoms, jeb tātad skaits, lai varētu tikt atkal jau gan uz izmeklējumiem, gan uz ārstēšanu un arī pieejamību medikamentiem. Tātad kompensējumu zāļu sarakstā tie ir 10% klāt, vairāk kā 20 miljoni tieši medikamentiem. Te ir tādas dažas specifiskas lietas, kas ir uz bērniem ļoti orientētas, teiksim, bērnu zobārstniecībai, cukurdiabēta kabineti, bērniem insulīna sūkņi, kas nodrošinās visiem bērniem, lai nebūtu jālieto šīs injekcijas, bet tur ir sūkņi, kas to nodrošina dienas laikā. Līdz ar to tādas ļoti precīzas lietas, nu, ja mēs ejam jau detaļās, tad kaut vai AIDS pacienti, HIV AIDS pacientiem klāt papildus medikamentiem 4,2 miljoni. Onkoloģijai klāt ir vēl papildus 16 miljoni pie tiem 12, kas bija šajā gadā. Izmeklējumiem un konsultācijām ir papildus klāt, ja šajā gadā tie bija 22 miljoni, tad vēl papildus klāt ir 20 miljoni. Līdz ar to šis skaits dubultojas, bet ļoti svarīgi, ka pretī ir ārsts, ārstniecības persona, kas var arī nodrošināt šo ārstēšanu. Finanšu ministra Dana Reiznieca-Ozola šeit pagājušajā nedēļā studijā teica, ka būtu labi, ja jau šobrīd būtu no jums, no jūsu ministrijas, šis plāns, kā tad nauda tiks izlietot. Tad finanšu ministrijai šobrīd, cik saprotu, nav īsti skaidrības. Kad tad tas plāns būs? Ne, plāns ir iesniegts jau finanšu ministrijā, jo šīs summas izlietojums ir cieši kontrolēts no Eiropas komisijas. Jo komisija grib redzēt, ka ir uzlabojums. Ka ir ieguvumi. Jā. Mums ļoti precīzi ir jāparāda gan dzīves ilguma pieaugums, gan saslimstības mazināšanās, kas, protams, tādā ļoti īsā laika posmā ir grūti parādāms. Bet visas tās lietas, ko mēs liekam iekšā, ir ar precīziem uzlabojumiem, kas būs iedzīvotāju veselībai. Un šis plāns ir iesniegts, protams, ka par to nu, vēl būs koriģējušas diskusijas, bet plāns ir iesniegts. Tik, un tas jau ir iesniegts? Jo kāpēc ministra saka, ka tā kā nav? Pagājušajā nedēļā tas jau ir iesniegts, un tas ir par šo Eiropas komisijas atkāpi pieļaujumu, un tur visi šie pasākumi ļoti precīzi ir aprakstīti. Vēl par kādu aktualitāti šajā kontekstā noteikti gribam jautāt Saeimas sociālo lietu komisiju no topošā veselības finansēšanas likuma izslēdza naudas sadales regulējumu, kas paredzēja, ka prioritāri nauda nonāk valsts slimnīcās un veselības iestādēs, un tikai pēc tam privātajās iestādēs, ja valsts iestāde nevar kādu pakalpojumu nodrošināt. Vai tas nozīmē šobrīd, ja tas priekšlikums ir izslēgts no topošā likuma, ka tas mēģinājums iegrožot valsts naudas aizplūšanu uz privātajām iestādēm ir pilnībā izgāzies šobrīd? Es tā neteiktu. Es mazliet šo jautājumu pastītos no citas puses. Viens no mūsu reformas tādiem stūrakmiņiem ir arī strateģiskais iepirkums, kas nozīmē, ka pakalpojums ir tā ārstēšana, ko pacients saņem, ārstniecības iestādē tiek iepirkta balsoties uz noteiktiem kritērijiem. Cik kvalitatīvi jābūt, kādām zināšanām jābūt iestādē un ārstniecības cilvēkiem no ārstiem māsām, kādam tur ir jābūt aprīkojumam un daudzām tādām lietām, kas lielā mērā jau nu, nodala to, kuri var tajā piedalīties un kuri nē. Ja runājam par likumu, tad šobrīd palika
tad pārējais noteikumos šis priekšlikums, ka ministru kabineta līmenī mēs izdiskutējam, kādā veidā tas varētu virzīties tālāk uz priekšu, kas ir jāizdara 18. Gadā, un tad sapratīsim, vai tur ir jāliek likumā skaidra proporcija, vai tas notiek kādā citā veidā. Jo šobrīd ir jāsaprot, ka mums valsts pakalpojumi jau sniedz apmēram 27% apjomā privātie pakalpojumi sniedzēji, un ir lietas, ko valsts nemaz jau vairs nedara. Un mēs nerausim to atpakaļ vilcienu pretējā virzienā, bet, protams, ka es uzskatu, ka vispirms, ja mēs runājam par investīciju aizsardzību, tad ir svarīgi, ka tur, kur valsts ir investējusi savā infrastruktūrā, ka tas arī tiktu noslogots pilnībā. Un tā noteikti ir valsts pašvaldības uzņēmumi, kur ir jābūt šiem aparātiem, ierīcēm noslogotām, un tad, protams, kad pārējais, kur nespēja, kur kapacitāte nepietiek, to izpildu, tad jau privātais pakalpojums sniedzējs. Tad sākumā var teikt, pataustīsiet to drēbi, un tad skatīsieties to turpmākajos gados, kā varētu, teiksim, to naudas sadalījumu, vai tas jāraksta likumā vai nē. Es teiktu, izdiskutēsim un izanalizēsim, kuri tad ir tie sektori, kur ļoti skaidri jāierobežo, un kur tas varētu būt brīvāk. Starp citu Saeimas komisijas vadītāji arī teica, ka deputāti skaidrošot, kāpēc paliek nauda pāri tā, kas ir domāta izmeklējumiem. 2016. Gadā pāri esot palikuši neiztērēti 1,4 miljonu eiro, šogad arī situācija neesot spīdoša. Kāda tad šobrīd ir situācija? Šajā gadā mēs tātad papildus izmeklējumiem un konsultācijām novirzījām 22 miljonus, kas bija tie pirmie 34 miljoni, kas nāca klāt nozarei. Un te ļoti labi parādījās tas, ka ne visur pretī jau ir speciālisti, kas var izpildīt jau šo pasūtījumu no valsts puses. Un tādēļ arī šīs kvotas, kā jau saka, ka kvotas šajā gadā visu laiku pietiek ļoti, nu, es teiktu, fleksibli tiek nepārtraukti skatīts līdz un pārvirzīts tur, kur vēl ir kapacitāte, tur, kur vēl ir pacienti. Visa šī nauda tiks izmantota. Vēl mums ir gan novembris, gan decembris, bet jāsaka, jā, tādēļ arī mums ir ļoti svarīgi šis atalgojuma pieaugums, lai tur pretī ir cilvēki, jo te jau vairs nav stāsts par to. Tad nauda ir un nav medicis, kas paņem pretī. Tieši tā, jo arī rinda daudz, kur jau nav vēl pilnībā pazudus, viņi tik ātri nevar pazust, bet ļoti svarīgi, ka pretī ir medicis, kas var arī to ārstniecību veikt un izmeklējumus. Nu, katrā ziņā vērienīgas pārmaiņas veselības nozarē plānotas, nu, lai arī skatītājiem atgādinātu, tad pieminētais veselības finansēšanas likums savā ziņā iet roku rokā ar to naudas pieaugumu. Ir pilnīgi skaidrs, ka līdz gada beigām būs tas likums pieņemts šobrīd Saeimā, jo nu, ja nebūs, vai tur nav nekādas problēmas, kā tā reforma tālāk notiks? Es domāju, ka notiks viss tā kā nepietiešams, jo šobrīd iet uz otro lasījumu un tās diskusijas ir ļoti spraigas, jā, bet ir svarīgi tātad šajā likumā trīs punkti, es teiktu. Pirmais, tā ir sasaista ar nodokļu nomaksu, tie divi grozi, tad ir Nacionālā veselības dienesta funkcijas, vai tātad kā tad šī nauda tiks pārvaldīta. Un kādā veidā iedzīvotājs varēs pieteikties sistēmā, ja viņš nav normālā nodokļu maksāšanas režīmā. Tas viss ir skaidrs šobrīd? Tas šobrīd ir skaidrs, un tādēļ arī tie jautājumi, kas varētu radīt pārāk lielas diskusijas un apturēt likumu, šobrīd netiek likt iekšā. Nu, kaut vai jūs pieminētais privātā un valsts attiecību normatīvas. Bet tad arī nākamais jautājums uzreiz. Cilvēks nemaksā sociālo nodokli, bet grib saņemt to pilno valsts pakalpojumu grozu, medicīnas aprūpē, kā viņš varēs samaksāt nākamgad? Tā tad, nākamais gads ir pārējais posms, un tas stājas spēkā no 19. Gada, un šobrīd tiklīdz likumā tiks pieņemts tas, ka tas ir 1% no minimālās algas, vai tātad 4,30, kas nākamā gadā varētu būt, tā tiks piedāvāt tā sistēma, kuru administrēs Nacionālais veselības dienests un varēs veikt šo iemaksu. Es ceru, ka mēs līdz pusgadam būsim tikuši skaidrībā ar to, kādā veidā to var iemaksāt, bet to varēs iemaksāt arī 19. Gada sākumā par 18. Gadu, kā vienreizēju maksājumu, vai, ja tas notiek vēlāk, tad, teiksim, nu, cik tie mēneši papildus vajadzīgi klāt, lai var saņemt pilno pakalpojumu grozu. 19. Gadā par 18. Gadu, bet tad 18. joprojām varēs saņemt pilno pakalpojumu grozu. Jā, šobrīd 18. Gadā ir pārējais periods un pilnīgi visi saņems pilno pakalpojumu grozu, jo mēs nevaram noraut un tātad no janvāra pārstāt sniegt pakalpojumus, noteikti nē. Jā. Vēl noteikti jārunā par onkoloģijas jomu. Pagājušajā nedēļā arī izskanēja ļoti skaļi mūsu kolēģa Valtera Frīdenberga, ļoti zinām Latvijā dziedātāja lūgums palīdzēt. Saistībā ar vēža ārstēšanas iespējām, kuras Latvijā bija izsmelts, ir nepieciešams doties uz Vāciju. Tur ziedojumi ir savākti jau visai daudz par laimi.
Un šeit atkal onkologi aktualizēja tēmu par inovatīvajiem medikamentiem. Nu, tie, ko Latvijā bieži sauc par inovatīviem, nu, patiesībā valsts tos neapmaksā, bet pasaulē jau labu laiku tie ir iekļauti, nu, teiksim, pamatnostādnēs, pamatārstēšanas tajā sarakstā. Arī iekārtas daudz esot tādas, nu, teiksim, kas nereti iziet no ierindas, ir īpaši radiologi ir izteikušies par savām iekārtām. Ir zaļais koridors, par to mēs arī esam runājuši, un ir indikācijas, ka tas tiešām daudzos gadījumos strādā, esam runājuši arī ar pacientiem, bet vai tomēr mēs šajā gadījumā vēlreiz neredzam, ka Latvijā tā onkoloģija nu, ir pilnīgā bedrē šobrīd? Ja šāds jauns cilvēks, viņam ir jābrauc uz Vāciju, lai izārstētos, kaut arī viņš Latvijai ir ārkārtīgi derīgs un vajadzīgs. Es teikšu tā, vienmēr būs situācijas, nu vismaz vēl pāris gadus, kad iespējams būs jābrauc kaut kur ārpus Latvijas, jo mēs esam mazi, tas iedzīvotājs skaits, kas mums ir, un tā līdz ar to tā kompetence atsevišķos šaurās nozoloģijas, ir tātad slimību grupās, var būt tāda, kad ir nepieciešama palīdzība ārpus Latvijas. Un nevēl te Eiropā veidojas references centri, kuri, teiksim, savāc šādus gadījumus, pie sevis. Un tā minētā klīnika ir tiešām, nu, ar pasaules vārdu, kur dažādi gadījumi arī sakoncentrējas. Tā ir viena lieta. Tā ir viena lieta, vai ir vēršanās pēc palīdzības pie valsts nav notikusi un ir tā saucamā S2 forma, ar kuras palīdzību var to izdarīt. Bet otra lieta, tādēļ es teicu, ka šī nauda ir ļoti liela atbildība. Mums ir vairākas nozeres, kur mēs esam ļoti, ļoti atpalikuši. Onkoloģija ir viena no tām, bet mums jāskatās tāpatās ir uz infekcijas slimībām, kā es jau teicu par HIV-aids un līdzīgi. Mēs to neslēpjam, mēs skaidri saprotam, ka mums ir pacienti, kuriem mēs šobrīd nevaram palīdzēt, bieži vien finanšu apsvērumu dēļ un reizēm tādēļ, ka nu, līdz ar to, ka nav bijuši nauda, nav arī zināšanas uzkrātas par šiem pacientiem. Nu, līdzīgi, teiksim, maknu transplantācija ir vēl viens tāds pats stāsts un soli pa soli mums tas viss ir jāsakārto un ļoti atbildīgi. Tādēļ arī par šiem medikamentiem, ko jūs sakat, ir ļoti svarīgi, ka mēs šobrīd spējam noturieties pretī zāļu kompāniju lobijam un ļoti precīzi ielikt tiešām tos medikamentus, kas vislabāk var palīdzēt pacientiem. Tas ir sarežģīti, bet mēs uz to nu, ejam soli pa solītim. Vai mēs varam šo tēmu, teiksim, tā, nu, kā saka, ielikt vairākas tās tēzes, kas ir tas, kas šobrīd traucē ielikt tos inovatīvos medikamentus. Jūs jau pieskārāties kā pamata bāzes medikamentus Latvijas ārstniecībā. Kas traucē šobrīd? Nu, pirmais ir noteikti naudas apjoms. Otrs tālāk ir tā mūsu vērtēšanas sistēma, lai mēs izvēlētos, nu, teiksim, ir 10 jaunāki inovatīvie medikamenti, kuru mēs liekam tad pirmo, kuru otro. Un tas ir tas starptautiski saucās Health Technology Assessment, kur mēs šobrīd arī iepērkam, nu, zināšanas, ja tā var teikt, no Eiropas lielajām valstīm, kā viņi to novērtē, lai tiešām pievienotu pirmo visefektīvāko klāt. Tās ir teikt divas svarīgākās lietas, kas ir šobrīd ir grūtības. Bet jūs minējāt zāļu kompāniju lobby. Jā. Kas šobrīd notiek? Uz ko spiež lobijs? Saglabāt vecās zāles, kuras ir iepirktas lielā daudzumā un turpināt viņas iepirkt zāles, kas iespējams nav tik veseli, tik efektīvas. Un līdz ar ko, nu, tās ir jālieto, nu, lobijas, vairāk? Protams, ir vairāk dārgas, jaunus, inovatīvus medikamentus ielika kompensējamo zāļu sarakstā. No valsts puses mums ir svarīgi, lai mēs ar to medikamentu, ko ieliekam sarakstā, varam visefektīvāku un plašāku cilvēku klāstu ārstēt. Nu, katrā diagnozē. Bet inovatīvie medikamenti noteikti ir efektīvāki nekā vecās paaudzes medikamenti? Jā, tā vajadzētu būt, bet tie ir arī ļoti toksiski, un ne visi, bet tur ir arī ļoti toksiski, un ir jāsaprot, kādu iegūmu, tātad kādu dzīvildzi un dzīves kvalitāti mēs par to dabonām. Vai mēs dabonām klāt papildus vienu mēnesi, vai mēs tiešām dabonām papildus klāt divus un trīs gadus. Un tā, tas izvērtējums, tas ir ļoti sarežģīts. Nu, tas izklausās reizēm ciniski, bet ir svarīgi, ka mēs tiešām iedodam to medikamentu, kurš iedos to dzīves kvalitāti. Kā ar tiem gadījumiem, kad, piemēram, kaimiņu valstīs, Igaunijā, Lietuvā, atsevišķi inovatīvie medikamenti ir ieviesti, ir pamatbāzē iekļaut, valsts tos kompensē, pie mums to nav. Un paši onkologi cilvēkiem ar attiecīgo vēža formu saka, jā, nu, ja jūs dzīvotu kaimiņu valstīs, tad jūs ārstētu un ļoti iespējams arī izārstētu, un jūs dzīvotu. Jā, nu, tas ir stāsts par naudu. T
tas ir, tātad, ir divas šīs lietas. Un cik liela šobrīd... ir atšķirība Igaunijā, Lietuvā un mums? Cik naudas ziņā? Ja mēs skatāmies kaut vai uz ārtniecības personu atalgojumiem, tad tas ir dubultā. Māsu alga no Igaunijas Latvijā atšķirās gandrīz dubultā, tas pats ar ārstu algām. Un arī tas finansējums, kas ir kompensējumām zālēm, ir Igaunijā būtiski lielāks. Jā, tas vēl tā otra vājā lieta, nereizē mēs nespējam izņemt ārā kaut ko. Nu, vecāku, vai netiekam pie zemākas cenas, tam jau kas ir lietots ilgtoši un šai cenai būtu jāsamazinās. Kāpēc netiekam pie zemākas cenas? Atkal ar kompāniju lobojas? Es domāju, ka kompānija lobojas un šobrīd mums tas izvērtējums, lai mēs skaidri pateiktu no valsts puses ar stingru mugurkaulu, šim medikamentam jau ir jākļūst zemākam. Kas traucē valstī ar stingru mugurkaulu pateikt? Nu, jau vairs nekas. Jūs tagad varat ar stingru mugurkaulu? Es domāju, ka mēs ejam ļoti stingru mugurkaulu izvērtējumu katru medikamentu, un tādēļ tas arī iet tik lēni. Un starp citu, vēl arī bija izskanējis ideja par to, ka šīs medikamentus, ja iepirktu visas trīs Baltijas valsts kopā, Latvija, Lietuva, Igaunija, apjoms būtu daudz lielāks, pērkot daudz lielāku apjomu, cenu var dabūt labāku. Vai šobrīd šajā virzienā vispār tiek strādāts vai katrs savā saimniecībā un nekā? Tiek strādāts ne tikai Baltijas līmenī. Es teiktu, ka mēs meklējam arī to sadarbības partnerus Eiropas lielajās valstīs, kur šie tirgi ir lielāki un tiešām, lai iegūtu labāku cenu. Mums ir pirmā pieredze ar Lietuvu kopīgi iepērkot vakcīnas, jo nu, tas arī ir tāds sarežģīts process, jo katrā ir savādāka likumdošana un ir jātiek pie tā rezultāta, jo katrs sagaida kaut ko mazliet citu, bet tas pirmais ir noticis un mēs ļoti tiešām rūpīgi domājam, kā tieši par dārgajiem medikamentiem runājam, kā mēs varētu kopīgi iepērkot, iegūt mazāku cenu un attiecīgi varētu nodrošināt lielākam pacientu klāstam šos medikamentus. Bet šobrīd, vai varam teikt, ka jau no nākamā gada būs vairāk onkoloģijai paredzētu inovatīvo medikamentu? Jā, jo ir papildus klātā tad onkoloģiskiem medikamentiem 6 miljoni, vēl tātad kopumā nākamā gadā, jo šiem medikamentiem ir 9 miljoni paredzētas ārstēšanai. Un, protams, ka tur būs klāt arī inovatīvie medikamenti. Kura veida saslimšanām būs inovatīvie medikamenti? To es jums nevarēšu precīzi atbildēt. Bet, no 19. Bet tas ir onkoloģija, tātad izvērtējot. Ja tas saraksts veidojas, kā jūs sakat? Jā, precīzi tieši tā. Tādēļ jau mums ir nepieciešams šis finansējuma pieaugums ne tikai vienu gadu, bet katru gadu māk mums klāt vismaz 14%. Pacienta hroniskām slimībām un arī onkoloģiskie pacienti. Līdz ar to ļoti būtiski, ka šajā kompensējumā zāļu sarakstā ir nu, šis finansējums, lai mēs varētu nodrošināt ar zālēm. Kas ir ar tām iekārtām? Vai tām ir papildus finansējums paredzēts? Nu, piemēram, minējām to radiologu gadījumu, kur saka, ka iekārtas nu, pat medijos bija nereti sabojājis un pat izmeklējumi ir jāpārceļ tās, kas tiek izmantotas apsturošanai. Jā, bet tur ir arī cits jautājums. Mēs reizēm varbūt neefektīvi izmantojam iekārti, ja mums ir Nu, salīdzinām divas slimnīcas. Vienā slimnīcā ir 6 iekārtas, otrā ir 1. Un tehnika, pat sākot ar kafijas automātu, plīst. Un, protams, ka efektīvāk tad to ir izvietot tā, tur, kur ir vairāk iekārtas un viņas ir aizvietojumas savstarpēji. Otrs ir par to, kā notiek šīs tehnikas aprūpi, jo tāpat tās viena ierīce ir Liepājā un Daugavpilī, un no turienes tādas sūdzības nav. Tā kā tas ir arī iekšēji darba organizācijas jautājums, un, protams, to ir viegli iznest skaļi mēdījos par to, ka mums plīst iekārta, tādā veidā mēģinot panākt, lai viņu nomaina, bet es teiktu, ka ļoti rūpīgi jāpārdomā, kādēļ tas tā notiek. Kādēļ notiek? Tas ir būtisks jautājums. Vēl pavisam īsi sarunas noslēgumā jautājums, kas bieži arī ir izskanējis publiskajā telpā, runāja par e-veselību, visa šī te pretestība, bet arī, protams, ārsti, kas jau to lieto. Bet jautājums, kādēļ joprojām māsiņas nedrīkst izrakstīt recepts? Vai tas tiks sakārtots? Ģimenes ārsts saka, mums ļoti nu, pātrinātu to darba procesu. Šobrīd Latvijā recepti izraksta ārsts, un lielākajā daļā Eiropas recepti izraksta ārsts. Ja mēs runājam par recepti sagatavošanu, tad ģimenes ārstu lokālajās programmās tāda iespēja ir, un ja viņi caur savu lokālo programmu pieslēdzās portālam, nekas nemainās māsa, tāpatās viņiem var sagatavot. Jāsaprot, ka par recepti atbildību nes ārsts, paraksta šo recepti tātad ārsts. Tātad to gala pogu piespiež ārsts. Piespiež ārsts tieši tā, un tas ir Latvijas likumdošanā tādas ir un nav nekas mainījies. Bet sagatavošana visu var darīt māsiņas. Jo šobrīd to var izdarīt māsa. Tas nav portālā, bet nu, pārsvarā viss ģimenes ārsts strādās ar savām lokālajām programmām, kas ir saintegrēts ar portālu. Mēs sakam paldies, ka bijāt mūsu studijā un cerēsim tiešām uz šīm 235 un vairāk miljonus vērtajām pārmaiņām veselības nozarē. Tādām jābūt, vai ne? Paldies, jā, noteikti.